Re, viss ēters ir te! Šajā mirklī aicināšu jūs atminēties Supernovas pusfināls fināls. Tur Miks Galvanovskis pārsteidza un iepriecināja ļoti tādu ugunīgu, pat arī vārdu tiešā nozīmē priekšnesumu. Miks Galvanovskis šorīt ir pie mums, ja viņam jauna dziesma vai tikpat ugunīga, to daļu arī noskaidros. Gusts. Gust, vārds tev. Jā. Paldies, Linda. Tieši tā arī ir. Mums ir šeit līdzās gan Miks Galvanovskis, gan grupa. Uzreiz arī parādīsim, ko nu tur slēpt, vai es vai ne? Reinis Briģis, Kristens Kupšs, Mārcis Briška un Erna Daugavieta. Labrīt. Labrīt visiem. Jā. Un tiešām par to dziesmu, kas saucas Saplēs, mums būs arī jārunā. Principā, vai ir iespējams izkāpt no savas tādas kastes, ieraduma kastes, kurā mēs tik ilgi esam spēlējušies, pinušies, strīdējušies iespējams? Nu, droši vien jau, ka ne. Es pieļauju, ka dziesma Saplēs ir par to, ja, ka mēs ik pa laikam uz vecajiem grābekļiem atgriežamies un tad atkal no viņiem nokāpjam un vēlreiz. Tas ir tas, par ko, kā arī tas viss notiek. Bet, nu, katrs cilvēks ir individuāls, katram pieredze ir savādāk. Un, nu, es tādu mazo savu pieredzīti šajā dziesmā iespējams ieskicēju kaut kādā dzīves posmā. Bet, jā, es domāju, katrs mēs tomēr esam kaut kādā ziņā būvēts citādāk. Bet ir tā, ka nav variantu no šādas cilpas izrauties. Nu, tā tomēr, tas diezgan tāds nu, deterministisks, ja, lietojot svešvārdu, nolemts ir šis tas dziesmas tas filozofijas tas mājienas. Nu, videoklipā, šīs dziesmas videoklipā tur nav variantu izrauties. Bet vispār, es domāju, ka vienmēr katrai lietai ir atrisinājums. Un es domāju, šī arī ir tā lieta, ka iespējams ir atrisinājums. Jā. Par klipu runājot, mēs nolēmām, ka mēs varbūt daudz nerādīsim, tomēr ar burtiņu R, droši vien, ja pēc filmas reitingiem salīdzināt, to varētu marķēt. Nu, tu, droši vien, tāds vardarbīgs varbūt nedaudz bišķiņ. Bet no rīta publikai. Kā jūs to filmējāt? Tomēr īsumā varbūt izstāstot. Tad, kā maza filmiņa sanākusi? Kā... Īsumā, jā, maza īsfilmiņa, tā sakot, sadarbībā ar Elvi Lāci, kas ir un vēl diezgan lielu komandu. Principā, jā, mums bija jāiespiež filmēšana. Divu dienu vietā jāiespiež vienā dienā, un tad mums bija 23 stundu sets no vietas, jā, apmēram. Un tad mēs arī piebeidzām šo klipu. Pieminēja jau, Linda, ka mēs iepazinām tie tā vairāk, plašāk, svaigāk Supernovas kontekstā arī šogad, vai kopš šī laika kaut kas tā radošajā dzīve arī ir mainījies, vai lietojot tad vakcinācijas kampaņas termini, vai boosters arī ir. Šis konkurss ir bijis kā balsts konkurss. Viennozīmīgi, tāpēc es esmu šeit, lai prezentētu jums jaunu dziesmu. Nu, labi, ja pārējie vēl neraujās pie vārda, kaut ko sacīt, kaut ko teikt ja, šobrīd. Šis producents, kas arī dziesmu kopā ar mani ir radījis, Reinis Briģis, jā. Varbūt Reini tomēr, ja es saprotu, tomēr savas ietekmes tev varbūt arī ir, ja, uz šīs dziesmas skanējumu kā producentam. Dāmas kungi, Miks Galvanovskis varētu būt šīs dziesmas viena no centrālajām ietekmēm. Tomēr, ja? Jā, kurš nekad neļauj man darīt neko pārāk lirisku un mierīgu. Tā kā, paldies jums un viņam. Jā. Pirms dodu, nu, tā ir ļoti politkorekts, ļoti diplomātiski attiecies. Maleči, pirms es dodu vārdu, kā ieskanas šī dziesma, īsumā, tad šis ir tā kā priekšvēstnesis jau lielākai vācelītai ar dziesmām? Tāds ir mums tas plāniņš, un bija tāds pagājušais tāds Covid gads arī, ka nevarēja saprast, kas un kā, bet šogad mums tāds liels cerības, ka šogad arī tas jaunākais albums varētu arī redzēt beidzot gaismu. Šogad, ja? Tā kā... Šogad, Reini, šogad? Par albumu šogad būs? Jā! Tomēr izsviedā. Nu, tagad vairs nav kur atkāpties. Tā jau gribēja izlikties, ka nedzird jautājumu. Ai, zināmais producents. Labi, dziesma Saplēs. Ja? Lūdzu. Dienu mokās atdopos, sāku savus rītus vakaros, nojaukti mūri turos, vēl pamatos ēnas spīracīs, ja varētu paslēptos. Tu rauji mani vaļā un šuji mani cien. Vaļā Aplēs, sarauj un saplēs sienā. Tiec un atkal kopā pa gabaliem liec. Ja
zemes dzīves paģirās, izmest atgriezumu papirās. Sagrauta sūnas no sāpēm es pamostos, nelīdzēs lūksnes, es esmu apvārdots. Tu rauj mani vaļā un suji mani ciet. Un saplēs sienā Tiec un atkal kopā pa gabaliem liec Vaļā tu atplēs Sarauj un saplēs sienā Tiec un atkal kopā pa gabaliem liec Un atkal kopā pa gabaliem liec Pačukstot tavas lūpas sakvien Uz brīdi no manis novērsies Esi izspiedusi visu, bet tev nepietiek Ļauj vēl brīdi man atkopties Tad atkal plēs mani vaļā Plēs mani vaļā Vaļā Atplēs Sarauj Saplēs Sienā Un atkal kopā pa gabaliem liecu Vaļā Tu atplēs Sarauj Un saplēs Sienā Tiec Un atkal kopā pa gabaliem liecu Vaļā Tu atplēs Sarauj Un saplēs Sienā Tiec Un atkal Gabaliem liec, vaļā! Šš!